Raidījumu piedāvā attīstības aģentūra Zilie kalni. Ogres novadā ietilpst pilsēta un 9 pagasti, kuri lepojas ar bagātu kultūru vēstures mantojumu, dabas vērtībām un aktīvās atpūtas iespējām. Šeit noteikti var atrast apskates vietas dažādām gaumēm. Šodien dosimies ceļojumā un izmantojot mobilo aplikāciju Ogres novadnieks, iepazīsimies ar dažām no skaistākajām apkārtnes vietām. Bezmaksas mobilās aplikācijas Ogres novadnieks sadaļā Turisms pieejama informācija ne tikai par Ogres novada apskates objektiem, kafejnīcām un naktsmītnēm, bet arī interaktīvā karte ar dažādiem turisma maršrutiem un bezmaksas audiogids, kurā var noklausīties 88 aizraujošus stāstus. Dodamies ceļojumā uz Ogri! Mobilā aplikācija mūs šorīt ir atradusi Krapē pa ļoti skaistu ceļu. Manas kolēģis šodien Paule, Lorita, un mēs esam pie evaņģēliska luteriskās baznīcas. Brīt! Sveicināti! Andžējs. Arts. Andžējs. Nu, ne, mēs stāvam pie pašām durvīm. Var redzēt, ka baznīca nāk pa tādu ārkārtīgi skaistu ceļu. Cik sen baznīca atrodas šajā vietā? Baznīca šeit atrodas šogad palika 215 gadi. Tas ir liels laiks. Tas ir liels laiks. Tie ir gadsimti, tas nav gads. Mēs skatījāmies, kad ir ārkārtīgi skaists tornis, un kas nav nemaz tik bieži, bet tas ir ļoti raksturīgs Latvijai, augšā ir gailis. Vai tur ir kāds stāsts, kāpēc nav krusts, bet kāpēc ir tieši gailis? Bez gaiļa kādreiz bija arī vēja rādītājs. Un tas gailis grozījās līdzi, un tas rādīja kāds vējš un uz kurien jādodas. Un šo gaili varēja redzēt, mēs atrodamies vienā no Krapes augstākajām vietām, varēja redzēt no visām pusēm. Tad baznīca kā agrākos laikos bija tāds galvenais cilvēku sanākšanas vieta un arī rādītājs. Ai, smuki. Meitenes, jūs droši vien, kad ziniet daudz par Krapi, tad cik nesen ir veidots pati augšiņi? Viņi izskatās diezgan svaiga. Nu. Torni un pašu augšu veidoja, manuprāt, ka šajā gadā uzcēla. Pabeidza pagājušajā. Jā, vasarā. Pagājušajā. Tad viņš ir tāds pavisam svaigs. Svaigs, jā. Jā. Jūs baznīcā noteikti līdz ar to ir vairāk apmeklētāji, vai vairāk cilvēki skatās aplikāciju, uz kurieni braukt. Vai var redzēt, kad paliek vairāk cilvēku, tie ir interesanti, tie ir ticīgi cilvēki vai tie cilvēki, kas turismā skatās. Kādi cilvēki nāk uz jūsu baznīcu? Uz mūsu baznīcu nāk cilvēki no Krapes, no Lēdmanes, jo mums ar Lēdmani ir viena luterāņu baznīca. Un no Krapes pagasta kādreiz laika gaitā padomju gados ir atdalīts apmēram 20 mājas. Un visi tie cilvēki bija mūsu draudzes locekļi. Nu tad varbūt rādiet mums, kā izskatās baznīca no iekšpuses. Ejam iekšā. Baznīcā uzreiz ir, sakot pat pirmo vārdu, katram cilvēkam liekas, ka viņš ir mācītājs, jo tāpēc, ka balss skan pilnīgi savādāk. Jums ir ļoti laba akustika. Kādreiz šajā daļā bija skatuve. Paaugstinājums altārim bija tāds, tieši tāds pats, un to skatuvi nojaucām. Pašu altāru mēs taisījām pēc bildēm. Viņš ir tieši tāds pats. Arī tie visi krustiņi un visas saulītes, viss tā. Vienīgais, ko mēs uzlikām, tas apgaismojums. Man gribas uzprasīt meitenēm, vai jūs ziniet, kas ir tie numuriņi uz tāfeles un kāpēc viņi ir salikti tādā secībā? Nē, diemžēl nezinām. Gribu kaut kādu panti? Ir dziesmu grāmata, katrai dziesmai ir savs numurs. Un mācītājs, atbraucot uz dievkalpojumu, draudzes priekšniekam iedod dziesmu sarakstus, viņš saliek dziesmu to šos cipariņus, paņem dziesmu grāmatu, uzšķir un dzied. Ir tā pavisam neparasti, kad Krapē samērā nelielā pilsētā ir vesels divas baznīcas, arī pareizticīgo. Jā, mums ir arī pareizticīgo baznīca. Un, starp citu, ne tikai divas baznīcas, bet ir trīs draudzes. Mums ir katoļu draudze arī, kura darbojas privāt mājā. Jā, tad jums ir tad ļoti daudz konfesionāla. Jā, starp citu, katoļu draudzes, tie, kas ir katoļu draudze, viņi kādreiz nāca šinī baznīcā, jo katoļu draudze sāka veidoties tikai 2000. Gadā, 2001. Kaut kur.
Līdz tam bija šeit arī svētdienas skolā, un tiklīdz izveidoja šo katoļu draudzi, tā mums arī cilvēki palika šeit mazāk. Tas iespaidoja. Jā, bet nu, jūs pieņēmāt savā paspārnē, un tas, man liekas, ir tāda ārkārtīgi skaista lieta, kad konfesijas ir vienā pilsētā daudz, bet viņas savā starpā nekādīgi nestrīdās, tieši otrādāk palīdz. Īpaši nešķirojam mēs to. Teiksim, jums paldies, ļoti interesants stāstījums, un dosimies uz nākošo vietu. Paldies, brauciet vēlreiz! Paldies! Paldies! Mēs esam ieradušies Krapas muižā. Un tā ir diezgan liela teritorija. Meiteņi šo vietu ļoti labi zin. Ir ar skolu vairākas reizes bijusi, kā mēs runājām. Un Ievas kundze mums izstāstīs par muižu, kā viņa ir bijusi, kur atradušās ēkas un pats galvenais – muižas parks. Muižas parks, kas ir vietējās nozīmes arhitektūras piemineklis. Tad mēs šitien te visu viņu redzam šajā te vietā. Tad muižas parks iet gar upi, un šeit, te, kā jūs teicāt, ir senais ceļš. Senais ceļš vai vienkārši takas mēs esam attīrījuši ar talcinieku palīdzību, jo viņš bija ļoti aizaudzis un nekopts. Meitenes, jūs arī esiet bijušas talkā. Ko jūs darījāt šajā parkā muižā? Mēs stādījām kokus, tur var redzēt tālāk tos dievkociņus tie bija. Jā, šķiet vienpār. Grābām lapas, nedzinājām, visu ko darījām. Zarus, kā parasti grūtākā cīņa bija ar atpasēm, kas nepārtraukti aug un nepārtraukti ir jāiznīcina. Parks radies 18. un 19. gadsimtā sensenos laikos kā ilgas pēc zaudētas paradīzes parks. Jā. Un parks nedrīkst atgādināt nogurdinošo disharmonisko ikdienu. Tāpēc arī viņam jābūt ir mierīgam, klusam, kur cilvēks var relaksēties un meditēt. Es tā manu, kad jums visu laiku līdz ir maisiņš. Izstāstiet, kas viņā ir, un visdrīzāk, kad viņš ir tā skaitā arī par kungu mājas projektu. Jā, par kungu mājas projektu. Kāda izskatījās kungu māja? Kas šobrīd ir visvairāk saglabājies no visām muižas ēkām? Saglabājies no vecās ēkas. Dārznieku māja, skaņu māja, kur ir, un otrā. Pirmā, otrā, tās vecās arhitektūras, vietējās arhitektūras, katrai piešķirts numerācija, un viņas ir aizsargājamas. Jāteic, ka Bokslavs kā arhitekts ir izvēlējis kārtīgi skaistu vietu. Nu, jūs teicāt, ka šajā vietā tas beidzās ar upi, un tur ar muižas ceļu. Jā, tas ir. Ir daudz slīru koku daudzveidība. Meitenes, jūs esat bijušas talkās. Cik koku sugas šeit ir? Parkā ir 16 koku sugas. Tas ir liels skaits. Es zinu, ka kādreiz bija modē vest muižniekiem no dažādām vietām, lai būtu pēc iespējas lielāks tas apjoms. Jā, bet šeit viņi daudz maz ir it kā pieturējušies pie vecā. Šī te māja, tagad ir tā Bokslava. Bokslava projekts, kas bija 20. Gadā, kad nodega. Tā kā šeit ir vienīgais, kas ir palicis no Bokslava muižas. Jā. Protams, visa terasa, kur bija tā ēka, bet ir reālās kolonnas, kas vēl ir saglabājušās. No Bokslava visas arhitektūras tiem laikiem. Jā, tie ir saglabājušies. Jūs teicāt daudzus radošus projektus, meitenes, ko jūs gribētu šitajā vietā, kādu lugu uzvest vai kādu aktivitāti? Manuprāt, kad katru gadu šeit notiek putnu dienas. Jā, putnu dienas ļoti interesants. Tas ir ļoti interesants šeit arī. Tas ir ļoti interesanti. Jā, putnu dienās tas savrauc dažādi ornitologi, skaita putnus. Jā, un arī brīvprātīgie cilvēki atbrauc un vēro putnus un klausās. Viņš teica, tas vadītājs, ka te esot 176 sugas. Jo vide ir putnu sugas, jo vide ir ļoti pateicīga, neskarta samērā. Un tad viņš vēl teica, ka te ir bijis kaut kādā 914. Gadā baltais grifs, kaut kāds unikāls putnis. Un šeit, manuprāt, divas reizes ir novērots. Jā, lūk. Man liekas, ka parkam ir ļoti liels perspektīvas vēl vairākus pasākumus. Un jūs pieminējāt skaņu māju. Tad droši vien, ka dosimies uz viņu tagad un paskatīsimies, kas notiek skaņumā, jā?
mēs nākam no parka un par šo te vietu mums laikam ir visvairāk emociju, jo mums visiem ir saknes saistītas ar mūziku. Mēs esam burtiski tādās gaidās un es zinu arī, ka meitenes spēlē kādu no instrumentiem. Stāstī, kā šo vietu pareizi saukt, jo es zinu, ka jūs ļoti izvērieties no nosaukuma muzejas. Jā, šī te ir skaņumāja, biedrības skaņumāja mūzikas, tautas mūzikas instrumentu ekspozīcija, kurā jūs varat redzēt tos instrumentus, kas Latvijā ir spēlēti pēdējos 100 gados. Tīri kā tautas mūzikas instrumentus. Visvairāk mēs noteikti lepojamies ar caurspēlējamo cītaru. Tas ir kādreiz bijis ballēs tāds instruments. Īpaši, bet šis instruments gandrīz jau pirms dažiem gadiem bija gandrīz jau izzudis. Tikpat kā nebija vairs spēlmaņu atrodama, bet biedrības pārstāvjiem izdevās atrast dažus tomēr spēlmaņus Viļakas pusē, kuri to vēl pieprot un kuri parādīja mums, kāds ir darāms. Mums ir daudz visus šīs te īstenībā skaitās cītaras. Tad varbūt uzreiz mums stāsti, ar ko atšķirās cītara no koklas? Cītara pamatā tomēr ir ansambļa instruments, tādvīdā, kapelu instruments, kurš ir gatavs ar kaut ko saspēlēt kopā. Piekartīs vizuāli, nu diezgan izskatās pēc koklēm šis viss. Jā, no tieši tāpēc es prasīju to jautājumu. Jā, bet šīm citrām visām ir īpaši tas, ka visas skaņas ir dubultā. Tas tāpēc, lai viņu varētu labāk dzirdēt. Kokla tomēr ir tāds klēpī turams instruments, ko tu spēlē viens pats un sev. Šī ir caurspēlējumā cītara, jeb cītarkokle, jeb lielā kokle. Instrumenta ideja ir aizgūta no Vācijas, no vācu meistariem, bet latviešu amatnieks pa savam viņu ir pārveidojis savām vajadzībām, kas ir spēlēja kapellās. Jo vācu instrumenti ir krietni klusāki, ir mazāk stīgām un paredzēti tikai tādai ģimenes muzicēšanai. Tad, respektīvi, tajā laikā, kad nebija nekāda sintezatora vai tumbas, cītara bija tas, kas rītīgi dot visu fonu. Es domāju, ja tev ir cītara kokli kapelā, tad tā ir tāda zvaigžņu kapela, jo šis ir diezgan amizants instruments, jo ar viņu var aizpildīt veselas trīs funkcijas. Šis instruments pirmkārt ir basa instruments, un šeit ir trīs basi, trīs galvenie basi tautas mūzikā. Tas ir arī akordu instruments. Un ar šo instrumentu var spēlēt arī melodiju. Nu, un tad man jums ir jautājums, ar ko gan es vēl varētu spēlēt melodiju, ja jau es šo spēlēju šādi. Visas rokas ir aizņemtas. Atskaitot vienu. Vienu īkšķi. Ļoti slinku pirkstu. Kas un tad saki ir priekšā, kā tas notiek? Protams, kādreiz meistari taisīja paši kaut kādu savu nadziņu, ko viņi uzlika, lai to stīgu varētu tā skaisti paraut, lai viņi skanētu. Bet, nu jā, šis ir no ģitārām aizgūts. Un jā, ar viņu spēlē melodiju. Tā. Gan ļoti jaudīgi. Tad, kad spēlēja kokli, man liekas, ka tā skaņa ir tāda ļoti iekšēja, bet te tiešām viņš pieskanēja visu talpu. Nu, jā, tāda ir tā viņa arī tā būtība, būt tam, kurš parādās, kurš grazno visu to skanējumu. Nu, tāds. Jā, nu tad mēs esam iepazinušies ar kokli, ar cītarā atšķirībām, viņa ir diezgan liela. Jā, par kuru instrumentu vēl tu spēlē un kuru tu gribētu nodemonstrēt un cīkāk izstāstīt? Droši vien, ka Pēterburgas armonika, tas arī ir tāds liels ratums, ko man ir azarts apgūt. Es vēl nespēlēju ļoti labi, man līdz tam vēl tāls ceļš ejams, bet jā, es varu jums parādīt, kāds šobrīd. Tad dosimies pie viņas. Šis tas tens, nu tā nezinātājiem, ir par akordioniem. Man liekas, ka ir viens
No viņiem ir ļoti, ļoti neparasts. Viņš izskatās ne tāpēc lejer, kas tas ne tāpēc ļoti advancēta akordeona. Kas šis ir pa instrumentu? Iesākumā var teikt, ka akordeoni šeit ir tikai divi. Visi pārējie ir armoņikas, garmoškas. Šīs te Vidzemes lielākais lepnums, tās ir Ieviņa armoņikas, nosauktas par Ieviņām, par godu meistaram Augustam Ieviņam, kurš tās ir nu, visvairāk izgatavojis. Šīs instruments ir īpašs ar savu skanējumu. Viņš skan kā ērģels, viņam iekšā ir ļoti daudz balsu uz katru taustiņu, un nu, viņš dod ļoti krāšņu to skaņu. Un ļoti, ļoti skaļš un instruments tikai mažorā. Jā, tas ir ārkārtīgi priecīgs, tāda pozitīva gara stāvokļa. Viņš ir ārkārtīgi priecīgs, jā. Ar ko atšķirās armoņikas no akordeona? Vai šo varētu saukt par akordeonu, ja es atkal esmu drusiņi aizšāvis garām? Arī tās ir armoņikas. Akordeoni ir pilnībā mūzikas meistaru izgudrots instruments, kas ir ražots iesākumā tikai fabrikās un bijis ar mērķi izspiest armoņikas no spēlētāju aprindām. Tā pirmais ražotājs Honors speciāli veidoja akordeonistu orķestrus un pasūtīja pie komponistiem tādu repertuāru, kuru var tikai uz akordeonu izspēlēt, tikai lai izspiestu armoņikas. Nu, tās tīra reklāma, mārketings tur ir noticis. Jā, nu, mums, protams, gribas dzirdēt, kuru no šiem instrumentiem, es viņu saukšu par armoņiku, akordeonu, dzimtu, tu varētu mums nospēlēt. Nu, man vismīļākais ir šis te, kas ir Pēterburgas armoņika. Tas arī ir bijis laikabiedrs šim Ieviņa armoņikām. Latvijā ienācis, nu, kā nosaukums pasaka, no Pēterburgas. Viņš ir bijis izplatīts Pēterburgas-Varšavas dzelzceļa līnija, kur ir drīzāk pa to, nu, tā kā Kārsava-Daugavpils, tā visa līnija, tur viņš ir dzīvojis. Nu, šis būtībā ir tās pašas armoņikas tikai dažas reizes lielākas. Un šeit tu gaisu vadi kustinot plēšas, ne jau ar savām plaušām. Tas, ko es tagad vēlos tev nospēlēt, ir ļoti, ļoti, ļoti īpaša dziesma. Šī dziesma skan filmā Cilvēka bērns. Tur ir tāds kadrs, kur nāk muzikants saulainā rītā pretī pa ceļu, viņam nāk pretī cilvēka bērns, un viņi sasveicinās, un viņš viņu pavadā šo dziesmu. Šo dziesmu filmā ir iespēlējis vīriņš Alberts Mednis, kas ir šobrīd labākais, nu, viens no ļoti nedaudziem, bet tiešām ļoti labs muzikants, kurš spēlē tieši Pēterburgas armoņikas. Ir ļoti. Man šitajā brīdī palika pilnīgi skaidrs, kāpēc nepatīk, ka šo vietu sauc par mūziku, bet kāpēc nosaukums ir skaņu māja, jo skaņas tiešām nāk pilnīgi no katra stūra. Paldies tev, Austraf, ļoti, kad atradu mūsu laiku. Mēs, meitenes, dodamies tālāk. Mēs esam iebraukuši ciemos Krapas ūdens zirnavās pie Jāņa. Jā, labdien. Jums ir liela saimniecība, par jums daudz runā. Izstāstiet, kas ir tas, ko mēs varam jūsu saimniecībā redzēt? Jā, mēs cenšamies veidot saimniecību tā, lai būtu interesanti atbraukt un paskatīties, cik iespējams tuvu dzīvei. Nevis izskaistināti, nevis uzsvišināti kā prezentācija, bet paskatīties, ja reiz ūdens dzirnavs, tad kā darbojas ūdens dzirnavs, kas ir ūdens spēks. Izbaudīt to, nokāpt, pamēģināt, iebrist, izmērīt. Saprast pašu darbības principu. Tieši tā, saprast principu. Un ļoti interesanti, ka bērniem tas liek, skolēniem tas liek aizdomāties par to, kas bija skolā, fizikā, dabas zinātnēs, un tagad pataustīt dzīvē. Kas ir tas spēks, tie ūdens dažādie līmeņi, kā viņi tek? Kādas dzīves pie jums var sastapt? Pie mums ir dīķis, kur var... Var vienkārši intereses pēc pamakšķerēt karosiņas, rudulīšus, raudiņas, tādas dīķas jūtiņas. Tad dzirdama kanālā tiek audzētas forelis. Dabīgā vidē, ar nelielu piebarošanu, iznāk ļoti gardas forelis. Mums ir kalna galā Āfrikas samu baseins. Āfrikas sami ir siltūdenes zivs, kurām vajag siltūdeni.
Un Latvijā iznāk dārgi to darīt, ja reiz ūdens jāsilda. Bet to var darīt saule. Mums ir izveidota vieta, kur Āfrikas samiem ūdeni uzsilda saule. Un sezonas laikā, no agra pavasara līdz vēlākam rudenim, viņus var izaudzēt. Praktiski mēs varam teikt, ka krapē mēs varam sastapties ar tādu dzīvu Āfriku. Jā, pilnīgi taisnība. Un atkal ir neizskaistināti, jo Āfrikā ir savs klimats. Tur ir mitrs, nevienmēr ir patīkami, ir smaciņa, bet tā tas ir. Viss kā dzīvē. Parasti jauniešiem interesē tieši viss, kas ar roku taustāms ir, ko var izveidot. Es zinu, ka mētenis man arī teica, šitien ir. Jā, šitien ir. To vairāk mana kundze dara. Viņa ir ritīgs dabas un vēstures pētnieks. Vasarā viņa biežāk nav mājās, nekā ir mājās. Viņa ir pļavā, mežā, vāca pļavas augus, taisa pļavas augu eliksīrus, ko mēs piedāvājam ne tikai zīvis, bet mēs piedāvājam arī tiešās pirkšanas pulciņiem, vedam uz Rīgu un pārdodam dabīgus augu eliksīrus. Vai arī sveču nodarbības šeit uz vietas. Man liekas, kad mēs apskatīsimies, varētu būt, ka jums parādīsies vismaz viens pircējs noteikti. Ļoti patīkami dzirdēt. Iesim skatīties. Labi. Šodien mēs Zirnavās apskatīsim vienu no iespējamām nodarbībām, ko mēs šeit darām. Tā ir sveču liešana. Un darboties var ar sojas vasku, gan ar citiem vaskiem. Bet šeit svecis ir interesants ar to, ka tiek izmantoti sveču liešanā augi, kas ir sastopami mums apkārt pļavās, dārzā un mežos. Šodien mēs izmantosim tikai četra veida augus, kurus šeit var apskatīt, bet, protams, tā ir gaumas lieta, ko mēs pievienojam svecītēm, jo krāsēnāks, jo viņas būs skaistāks un interesantāks. Sākumā sagatavota tiek pamatsvecīte, lai mums tas process notiktu ātrāk. Un augus kārtojam vienkārši apkārt ar dažādiem augiem, sajaucot viņus un izkārtojot apkārt pamatsvecītei. Vai augiem ir tikai dekoratīvā puse, ja viņi arī dod tādu ārstniecisku vai noskaņas efektu? Noskaņas efekts noteikti būs, bet ārstniecības efekts, protams, šeit nebūs liels, jo augi ir ļoti maz, viņi tiek kārtoti apkārt un pārsvarā viņi būs vairākā smukumam. Jā, meitenes, jums ir kādreiz nācies šajā nodarbībā salikt kādu savu sveci? Nu, man personīgi nē, bet man brālis un māsa brauc uz nometni un bija tieši nodarbība šeit likt svecītes. Viņam ļoti skaisti sanāca. Un man liekas, ka smaržas tomēr arī ir. Vismaz es jūtu ļoti izteikti, vai tas ir tāpēc, ka man pie deguna ir smuki pļaus ziedi? Tāpēc, kad svecīte šeit, piemēram, degot, mums ir arī šeit bišu vasku svecīte un arī tā ļoti jauk smaržo. Jo, ja ir dabīgs vasks, tad parasti smaržvielas nepievieno. Vienīgais izņēmums būtu ēteriskās eļļas, kuras tad arī būtu gan smaržai, gan arī labsajūtai, jo izdalot arī savu ēteru, viņas arī, teiksim, piepilda telpu ar kaut kādām ārstnieciskām īpašībām. Bet jāatcerās, ka jāliek ir tik daudz, lai uzlejot karsto vasku, viņi arī būtu mazliet redzami. Nu, te mēs varētu arī tā kā beigt kārtošanu, uzliesim vasku, kurš ir izkausēts. Mēs tagad no lēna uzlejam izkausēto vasku, kurš no lēna apņems augus. Ļoti labi var redzēt, kā tas notiek. Svecīte ir salieta, un tagad ir jāpagaida kāds laiciņš, lai viņa sastingst. Un cik viņa apmēram jau degs? Šī te izmēra svecīte apmēram deg 17 stundas, jo sojas vasks deg ilgāk nekā parafīns. Liels paldies jums! Gaidiet daudz ciemiņas. Paldies skatītāji, ka bijāt kopā ar mums, un uz nākamo tikšanos apskatīsimies citu ogras pagastu.